Šoreiz par Ulubalas Ļisa vizīti pie viņa fizioterapeites Betijas Ligers. Kad 2022. Gada martā paralizētais Ļisa kā Ukrainas kara bēglis nonāca Ulubalē, Betija viņam uzdāvināja vislabākos ratiņus. Tie Ļisam deva ne tikai fantastisku mobilitāti, bet gada laikā ļoti labi nostiprināja muguras muskulatūru. Pēc šī gada uz ratiņiem Betija Ļisam rekomendē fizioterapijas nodarbības, un te mēs redzam, kā tās sākās. Masāžas kāju un muguras muskulatūras stiprināšanai, pēdu un astas jūtīgumu atjaunošanai sākumā Ļisam ļoti patika, jo uztvēra to kā tādu patīkamu noņemšanos ap sevi. Bet, kad masāžas sāka dot rezultātus un muguras lejasdaļas jūtīgums pastiprinājās, fizioterapijas vingrinājumi visam vairs nemaz nepatika, kā jau mums visiem, kad paliek grūti, sāpīgi un prasa piepūli. Tāpēc laba attiecība un miera saglabāšanai, turpmāk nodarbībās sākām izmantot uzpurnīti un pamainījām regulāro treniņu saturu. Iepriekšējās reizēs Betija brauc pie Ļisa uz Ulubelu, taču šoreiz Ļiss lepni sēdās mašīnā un devās pats vizītē pie Betijas uz viņas jauno klīniku Mežciemā. Šajā maija nodarbībā Vet Physio Care klīnikā Betija novērtē Ļisa rezultātus un ļoti uzslavēja astas kustīgumu atjaunošanos. Nu, tā tiešām ir pamanāma. Asta ir dzīvīga un pauž visas emocijas. Betija uzslavē arī katru mūsu mazo kopīgo uzvaru pakaļkāju muskulatūras stiprināšanā, kas iespējama tikai ar regulāriem treniņiem. Un tāpat kā iepriekšējās reizēs, Ļisa saņēma procedūru neiroloģiskai stimulācijai ar ilgstošu efektu. Līdz nākamajai vizītei mums jāturpina nodarbības. Un šīs nodarbības parasti notiek līču meža takās un sūnās. Bet ir pilnīgi skaidrs, ka mājas apstākļos ar regulāru intensīvu nodarbību grafiku un mājas aprūpu Ļisa progress būtu daudz, daudz straujāks. Tāpēc Ļisam ļoti vajag savu cilvēku un savas mājas jau tagad. Ieskaties un brauc iepazīties ar Ļisu.